Noslēdzot pasaules mūzikas izlasi uz teātra nama Jūras vārta skatuves ar vienīgo koncertu Baltijā uzstājās leģendārais pasaules etno ambient stila pamatlicējs un Deep Forest dalībnieks Ēriks Mukē. Viņš kopā ar skatuves kolēģi Kamerūnas dziedātāju Bliku Basiju izpildīja populārākās dziesmas no visiem projekta Deep Forest izdotajiem mūzikas albumiem, kā arī iepazīstināja ar 2012. Gadā gaidāmu albuma Deep Africa skaņdarbiem. Mana mūzika bieži vien tiek radīta no mēģinājumiem un kļūdām. Cenšos eksperimentēt un dažreiz no kļūdām rodas kaut kas patiešām labs. Es lieku kopā skaņas no dabas ar kaut ko pilnīgi elektronisku, un tas, kā tas skanēs kopā, tas jau atkarīgs no mākslinieka. Jo mākslinieks nevis saliek vienkārši skaņas kopā, bet gan tās kombinē, miksē un veido kaut ko radošu. Koncerta pirmajā daļā klatesošos priecēja pašmāju ambientās un elektroniskās mūzikas autors, komponists Raimonds Tiguls. Deep Forest pirms kādu laiku man bija tur viena dziesma, kas man ļoti uzrunāja, kur es vēl vakar paskatījos informāciju, ka tā dziesma bija rakstīta filmai, un tur piedalās tāds cilvēks Pīters Gabriels, kurš vienmēr man ir bijis tāds, varētu pat teikt, tāds savā ziņā skolotājs, no kā es esmu smēlies tur visādas muzikālas risināju. Man tas skaņdarbs ir kopā ar Deep Forest, ka viņš ir iedziedājis man vēl šobaldien ļoti, kā es rakstīju Mārim, padarīt dzīvi skaistāku. Aizvadītā sezona Jūras vārtos tika aizvadīta ar tādiem slaveniem māksliniekiem kā Alans Vailders no Depeche Mode un Mičs Jūrs. Arī nākamajā sezonā Kurzemes filharmonija sola kurzemniekiem tikpat plašu kultūras programmu, gan ar vietējā mēroga, gan ar pasaules līmeņa zvaigznēm. Mēs esam apņēmības pilni, turpināt arī 12. Gadā piedāvāt mūsu pašu ventspilniekam, kurzemniekam šīs te pasaules zvaigznes. Gita Mātiņsoniņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.